Sijā Daugavpils autobusu parks ir viens no vecākajiem, lielākajiem un vadošajiem transporta uzņēmumiem Latvijā pasažieru pārvadājumu jomā. Saskaņā ar Satiksmes ministrijas rīkojumu, jaunajā gadā šo uzņēmumu skars starppilsētu maršrutu tīkla optimizācija. Lai efektīvi izmantotu pieejamos līdzekļus un vienlaikus saglabātu sabiedriskā transporta pieejamību lauku rajonos un mazapdzīvotās vietās, plānot slēgt 48 starppilsētu autobusu maršrutus. Visi zina, ka Latviju iedzīvotāju skaits samazinājas pēdējā laikā. Nu, protams, ka samazinās un pasažu skaits. Nu, sakarā ar to, es domāju, ka un ir tāds rīkojums. Autobusu parkā ir vairāk nekā 100 autobusu un strādā liels skaits darbinieku, un tie galvenokārt ir pilsētnieki. Reisu skaita samazināšana tieši skars arī uzņēmuma darbu. Mums, kā pārvadātājiem un darba devējiem, tas ir ļoti slikti, jā. Jo būs reisu skaits samazinājums, tad mums jāsamazinātu un darbinieku skaitu, da? Bet tas ir, nu, priekš darbinikiem neļoti labi. Sabiedrisko transportu pārsvarā izmanto cilvēki, kuriem nav savu automobiļu, pensionāri, kuri brauc, lai iegādātos nepieciešamo savas saimniecības un pašu vajadzībām. Domājot par šo cilvēku kategoriju, arī jāatzīst, ka reisu slēgšana viņiem radīs zināmas neērtības. Pirmkārt, tas ir būs likti mūsu pasažierim, jā. Jā, ir tādas reises, kur brauc viens no 0 līdz 2 pasažierim, bet viņam nebūs iespējas atbraukt uz pilsētu, ārstniecībai, valsts iestādēm kādam, kultūras pasākumiem, jā. Šie nepieciešamie grozījumi kustību sarakstos būs jāpielāgo iedzīvotāju pieprasījumam, lai tomēr nodrošinātu viņu pārvietošanās iespējas.